Gļēva reakciju, uz kuru pretīgi skatīties šādu neierasti bargi kritiku par Rietumvalstu reakciju uz Ukrainas notikumiem, vakar dzirdējām no bijušās prezidentes Vairas Viļķes Freibergas. Vai uz Ukrainas krīzi Rietumu reaģē nepietiekam un kāda varētu būt situācijas risinājuma? To šorīt vaicāsim vienu no ilglaicīgākajiem ārlietu ministriem Valdim Birkovam. Labrīt! Labrīt! Birkov kungs, vakar no Berlīnas nāca ziņas, ka Maskava piekritusi ierosinājumu par kontaktgrupas izveidu Ukrainas situācijas atrisināšanai. NATO savukārt aicina uz Ukrainu sūtīt starptautiskos novērotājus. Kopumā, kā jūs vērtējat šo Rietumvalstu reakciju? Jāteic, ka mazliet jāpaskatās pagātnē. Bismarks ir teicis, ka Krievijas varenību iedragāt var tikai ļoti naidīgas attiecības ar Ukrainu. Un šķiet, ka tieši pat labam Krievija un Ukraina ir šajā ceļā. Ja mēs paskatāmies, kas pat labam pasaulē notiek, ja pareizāk Eiropā, tad kur mēs varam gaidīt no šīs situācijas? Ukraina ir vāja. Eiropa ir novājināta. Amerika ir tālu, un neviens faktiski negrib šajā situācijā zaudēt kaut ko. Tāpēc es redzu, ka iznākums šai krīzē jau ir iepriekš nolēmts. Kā es to redzu, domāju lielā mērā, Krima jau ir zaudēta. Krimā ir sarežģītas vēsturiskas saknes un pietiekoši ilga piederība arī Krievijai. Glābt situāciju, lai saglabātu Ukrainas teritoriālo vienotību, var tikai referendums, kas ir pareizi sarīkots un kurā Krimas iedzīvotāji nobalsotu par palikšanu Ukrainas sastāvā. Bet jūs sprāt, šobrīd Krimā ir iespēja sarīkot referendumu, kā jūs sakat, pareizi? Domāju, ka nē. Steiga referendumu liecina faktiski par varas vājumu. Viņi nav pārliecināti. Jo faktiski Krimai bija pilnīgi iespēja balsot par savu neatkarību no Ukrainas. Arī mierīgos laikos. Neviens jau viņus netraucēja. Tāpēc es nebūtu negarantēt, ka pie pareizi sarīkot referendumu Krimas iedzīvotāji nobalsot par pievienošanos Krievijai. Bet jūsuprāt, šī situācija tad negribas lietot šo vārdu, bet laikam jāsaka, varētu atrisināties tik tālu aprobežojoties ar Krīmu, jeb tomēr vēl ir runa arī par citām Ukrainas teritorijām. Redziet, Krievijai, manuprāt, un to es esmu novērojis pietiekami ilgstošā periodā. Politika vienmēr ir bijusi svarīgāka kā ekonomika. Tāpēc ar ekonomiskām sankcijām vai tamlīdzīgām citām lietām Krieviju nobaidīt nevar. Krievija visticamāk, tomēr viņai ir svarīga. Lai Ukraina paliek vai nu neitrāli, vai pieslēs Krievijas ietekmes zonai. Un pagaidām man šķiet, ka Krievijai tas izdosies, tieši tādēļ, ka Eiropas vājums, starptautiskās sabiedrības nevēlēšanās iet uz konfliktu un savā ziņā pareizi nevēlēšanās, jo ejot uz konfliktu, mēs ietver vien dziļāk eskalēt situāciju daudz nopietnāk. Tāpēc vēsa prāta saglabāšana, tai skaitā NATO, tai skaitā Savienotā valstīm, ir nepieciešama. Eiropa ir iekšēji sadrumstalota. Eiropai jātiek pašai laukā no krīzes. Eiropa nespēja spert nopietnus soļus, lai palīdzētu Ukrainai. Tādēļ es uz situāciju skatos, kā samērā bezcerīgu, bet Ukrainai
vajadzētu pēc iespējas ātrāk nonākt pie leģitīmas varas. Šobrīd varas leģitimitāte, kas ir vai nu antikriminālās, kā kolēģis tikko teica jūsu studijā, revolūcijas, vai vienalga, kā to dēvētu, revolūcijas, vara ir šobrīd stipri leģitīma apšaubām. Birko kungs, tad jūs teikt, ka teiksim, šobrīd starptautisko organizāciju izteikumi arī ir tikai tāda diplomātiska manevrēšana, teiksim, kad vakardien pēc NATO vēstnieku tikšanās nāca klajā Rasmussen kungs ar paziņojumu, ka NATO nosoda Krievijas rīcību, tomēr tāda reāla, teiksim, militāra palīdzība nemaz nesolīja. Domāju, ka reāla militāra palīdzība varētu izpausties tikai ASV kontrolu lidojumos virs Ukrainas, vai arī, ko viņi jau dara, tas ir situācijas novērošana caur satelītiem. Jā, viņi seko situācijai ļoti rūpīgi, bet līdz nopietnām karadarbībām rietumi nekādā gadījumā neaizies. Ukrainas šī pagaidu valdība, kas ir šobrīd, viņi ir sacījusi, ka viņu mērķis ir pēc iespējas ātrāk noslēgt šo sadarbības līgumu ar Eiropas Savienību, arī Eiropas Savienība par to runā. No jūsu teiktā, vai var noprast, ka tas situācija atrisinājumam patiesībā netuvina? Tas situācija neatrisina, bet tas dos Ukraiņiem, protams, jaunu spēku, jo faktiski tā vēlme, Es vairākās vizītēs Ukrainā šo vēlmu esmu sajūtis ļoti spēcīgi, bet tas ir ļoti garš ceļš. Un Ukrainai, protams, iekšēji būs nopietni jāsakārtojās, bet tieši tas ir, ko es vēlētos redzēt. Jo tieši Eiropas tāda vai citāda palīdzība faktiski nozīmē, ka Ukraina virzas civilizētu, valstu saimēji tuvāk, jo tomēr liela daļa Ukraina ir bijusi Austro-Ungārijas sastāvā, Polijas sastāvā, un, nu, protams, Rietuma Ukraina ir pavisam ciešs saites ar Eiropas. Tā kā faktiski Ukrainas vieta ir Eiropā, bet tas neatrisinās problēmas, tas palīdzēs Ukrainai pašai. Sakārtot savas lietas. Kā jūs vērtētu, man gribas pavaicāt tomēr par Vācijas lomu šajā situācijā, jo viņš šobrīd runā par izskanējis ierosinājums par Krievijas ierobežošanu G8 sastāvā, tad Vācija ir tā, kas saka, ka tā būtu kļūda, jo patiesībā G8 ir vienīgā vieta, kur Rietumvalsts vispār vēl spēja runāt ar Krieviju. Redzēt, Protams, ka Krievijas līdzdalība starptautiskos procesos ir ārkārtīgi nozīmīga, jo, ja mēs runājam par G8, tad mums jārunā arī par sarunām ar Sīriju, jārunā par sarunām ar Irānu, jārunā par sarunām ar Afganistānu, jārunā par sarunām ar Ziemeļkoreju, kur visur Krievija piedalās. Līdz ar to tas arī ir viens no apsvērumiem, kas Ja arī šobrīd viss šīs sarunas iekavēsies, tad gala rezultātā tomēr Krievija atgriezīsies pie sarunu galda. Tad tomēr ir kaut kādi veidi, kā var Krievijas soļus arī ietekmēt, jo jūs sākumā sacījāt ļoti tiešām, ka nu, praktiski šo iespēju nav. Nu, jāteic, ka... Šīs problēmas, kuras es nosaucu, un kopējās pasaules problēmas, diemžēl starptautiskai sabiedrībai liekas svarīgāks par Krimas jautājumu. Pirko kungs, kā jūs vērtējat Latvijas amatpersonu izteikumus saistībā ar notikumiem Ukrainā? Viņi ir bijuši vienlaicīgi pietiekami stingri, lai būtu arī pietiekami atturīgi. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņi ir labi līdzsvarojuši savu izteikumus. Kā jūs vērtējat vakardienas vairs Viķis Freibergs, nu, salīdzinošasos izteikumus, kā par gļēvo
Rietumvalstu reakciju uz notikumiem Ukrainā? Jāteic, kad man aicināja pirmo komentāru sniegt par notikumiem Ukrainā un starptautiskās sabiedrības reakciju. Es gribēju šo vārdu lietot, bet tomēr sevi piebremzēju. Protams, amatos esošās personas vienmēr būs atturīgākas savos izteicienos, jo amats uzliek pienākumu. Domāju, ka mūsu bijusī prezidenta atklāti pateica to, ko viņa domāja. Šogad Latvijā gaidāmas divas vēlēšanas, pirmām kārtām jau maijā Eiropa parlamenta, pēc tam arī rudenī Saeimas vēlēšanas. Vai jūsuprāt, Ukrainā notiekošais varētu kādā veidā arī atbalstoties tajās? Es domāju, ka dažs labs noteikti šo tēmu eksploatēs, lai runātu vairāk par drošības jautājumiem, lai runātu par cilvēktiesību jautājumiem. Mēs nepaliksim, mēs būsim ilgu laiku Ukrainas notikuma ēnā, un tā ietekmēs mūs nopietni. Bet ne vēlēšana rezultāts. Vēlēšana rezultāts, es domāju, tas ietekmēs tikai tādējādi, ka dažādas sīkpartijas vai nenopietnas politiskās grupas saņems pavisam maz tiem, kam cilvēki uzticēsies vairāk, saņems nedaudz vairāk balsu. Paldies jums, ka šorīt bijāt rīt Panorāmas studijā.